Re, viss ēters ir te! Pirmā bērļu ģimene no Ukrainas ieradusies arī Ādižos. Daudz bērņu ģimene, kur apmetusies pie radiem, teica, ka dzimtās mājas atstājuši, lai mazajām meitenēm nevajadzētu redzēt, kā acu priekšā sagrūst ēkas un mirst cilvēki, un nevajadzētu iepasīt dzīvi bumbu patvertnē. 8-gadīgās dvīnas Aļona un Paļina, kuru mājas līdz šim bija Ukrainas galvaspilsētā, svešā vieta Latvijā nemulsina. Galvenais, ka šeit virs galvas ir zilas debesis un nedzird sprādzienus. Kad mamma teica, ka būs brīvdienas, bet būs arī sprādzieni, tad bija baila. Tagad nav baila? Nē, nedomāju, ka te būs sprādzieni. Meiteņu mamma ir zobārsta un arī psiholoģa. Tāpēc centusies ziņu par kara sākumu pateikt pēc iespējas saudzīgāk. Viņu dēļ arī nolemts pamest dzimtās mājas un doties pie radiem uz Kadagu Ādažu novadā. Atšķirībā no vīra, kurš neticēs, ka kaut kas tāds ir iespējams, Jūlijai bažas bijušas. Naša logika ir teņa puķinskaja logika. Mūsu loģika nav Putina loģika. Viņam galvā ir kas pilnīgi cits, un mums nevajag censties viņu saprast ar savu civilizēto loģiku. Es sapratu, ka karš būs, tikai neviens negaidīja, ka tik strauji, ātri un briesmīgi. Prosti nikto neažadal, što vat tak rieska, bystra i tak užasna. Viktors RTV stāsta, ka 24. Februāra rītā vēl nedomājuši par bēgšanu. Sieva aizgājusi pēc Covid balstu vakcīnas, bet pats devies uz veikalu. Vēl nodarbojāmies ar bumbu patversmes iekārtošanu. Līdz jūlija ap 4 teica, nē, tomēr brauksim. Es ļoti negribēju, lai viņām būtu pieredze ar iešanu uz bumbu patvertni un gaidīšanu, kad bēgsies gaisa trauksme. Stundas laikā ģimene pilsēta pamatus. Līdz paņemt tikai dokumenti un kaķis, kurš jaunajā mājvietā pagaidām esot labi paslēpies. Ar prātu Jūlija sapratusi, ka vajag paņemt kādas drēbes, bet satraukumā rokas un kājas atsacījušās klausīt. Ģimene cer, ka drīz varēs atgriezties Ukrainā. Tomēr šobrīd tiekot gaidīts lēmums, kas ļautu meklēt darbu, bet bērniem skolu. Vecāka meita Oļa atzīst, ka tās būs liels izaicinājums, bet jau sākusi apgūt latviešu valodu. Es zinu aptuveni 10 vārdus. Pasaka kaut ko. Vai gribi udeni? Tikmēr Gunders, kur mājās ģimene radusi patvērumu, kopā ar draugu atkal devies Ukrainas virzienā. Šoreiz gan ceļš ved uz Rumānijas robežu, kur viņus gaidīs Omīte un iespējams vēl kādu ģimeni. Omīte arī no Kijevas ir arī pēdējā mirklī uzspēja pateicoties mazbērniem tikt ārā, jo Omīte dzīvoja 8. Stāvā. Daudz dzīvokļu namos, kur vairāk lifti ir atslēgti. Un, kā mēs zinām, gaisa trauksmes ir regulāras, nu, tad tas ir neiespējamā misija šiem cilvēkiem, protams, tur uzturēties. Gunders iesaistījies arī kustībā grib palīdzēt bēgļiem. Tikmēr ģimene atvedoties teica lielu paldies visiem, kas palīdzējuši un palīdz Ukraiņu tautai. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.